Sveiki visiem! Tātad, jā, runājot par absolūtiem skaitļiem, tad valsts dienestā vairāk kā 2500 autoservisi ir reģistrējuši savu piesārņojošo darbību. Tomēr arī kontroļu veikšanas ietvaros, kur mēs esam vairākos arī tādos apjomīgākos pasākumos, kur viens dienas ietvaros ir apsekot vairāk autoservisi, esam konstatējuši tādu tendenci, ka liela daļa no šiem te mūsu apsekotajiem objektiem nav reģistrējuši savu to darbību, un tādēļ tiek pieļauts, ka šis te patiesais darbību veicējs skaits ir krietni vien lielāks par šiem te 2500. Vēl viena lieta, ko arī ko ir būtiski atzīmēt, var tikai piekrist iepriekšēju runātāju teiktajiem visām šīm lietām un prasībām. Tās visas ir nepieciešamas, bet ja mēs runājam tie no tāda viedokļa par šo te, šīs te reģistrācijas esamību, tā vēl pati par sevi negarantēs, ka jūs izpildīsiet vidas aizsardzības prasības. Tādēļ tas ir tikai viens no soļiem, lai panāktu atbilstību. Lūdzu, varbūt dosimies pie nākošajiem slaidiem. Tad runājot par būtiskākajām neatbilstībām, viena no lietām, kas ir jāņem vērā, lai autoservis likumīgi veiktu savu darbību, noteikti tas ir teritorijas plānojums, par ko jau pieskārās Sandra Broka jau savā runā par to, ka šīs te darbības ir jāveic tam paredzētā vietā. Un, respektīvi, ja mūsu konkrētā pašvaldība, kurā jūs savu darbību veicat, nav paredzējusi tajā konkrētajā vietā attīstīt šādu veidu uzņēmumu darbību, tad pavisam noteikti šī darbība tur nebūs atļauta, nebūs pieļaujama un akceptējama arī no mūsu puses. Tad varbūt dosimies pie nākošā slaida. Ja mēs runājam par šīm neatbilstībām, tad jā, tā noteikti ir viena no tādām visacīm redzošākām, tā noteikti ir atkrituma apsaimniekošana, kas lielākoties saistīts ar to, ka nav slēgti šie te atkrituma apsaimniekošanas līgumi, no kā savukārt izriet tas, ka teritorijā tie uzkrājās, tie netiek saulēcīgi izvesti un attiecīgi arī netiek veikta šo te atkritumu atbilstošu uzglabāšanu, kā rezultātā tiek radīts arī vidas piesārņojums, kas arī atsevišķos gadījumos mūsu pārbaudes ietvaros tiek arī konstatēts, ko jūs varat redzēt arī attēlā, kas ir arī šajā slaidā. Nākošā lieta, jā, protams, svarīga ir šī te atkrituma uzglabāšana līdz nodošanai pārstrādē, tādēļ noteikti nevajadzētu to savstarpēji sajaukt, kā jau iepriekšēji runātāji arī akcentēja, jo šo te dažādu veidu atkritumiem ir šīs dažādās īpašības, un respektīvi, ja viņas tiek savstarpēji sajauktas, tad šī te pārstrāde jau tālākā posmā viņa ir izslēdzoša, un attiecīgi tas apgrūtina un sadārdzina arī šīs te izmaksas, lai novērstu šos te pārkāpumus un atkritumus izvest ārā no teritorijas. Viena no lietām, ar kurām mēs bieži vien arī pārbaudēs un arī saņemam arī iedzīvotāju sūdzības, kas piesaista uzmanību, ir šie te kaut kādi, saucamie, šie te melno dūmu emisijas, kuras lielākoties tiek pamatots ar to, ka apkurē netiek izmantots atļauts kurināmais un tiek dedzināts šīs te atcerādātās eļas vai arī kādi citi neatļauti materiāli, kas nav atbilstoši kurināmais. Jā, jau tika akcentēta problēma ar nolietotajām riepām. Jā, šeit mēs redzam ļoti organizētas, novietotas riepas kaudzē, bet šī ir tā viena no lietām, kad šīs riepas uzkrājās. Un attiecīgi nevajadzētu pieļaut, ka šīs riepas uzkrājās, jo attiecīgi šīs izmaksas, lai atbrīvotos no šīm riepām likumīgā ceļā, viņas noteikti tikai un vienīgi pieaug, viņas nesamazinās, jo lielāks riepu krāvums mums būs, jo lielāka naudas summa attiecīgi būs jāmaksā šim te atkritumu apsaimniekotājiem par to, lai šādu apjomu tiktu galā. Tādēļ mēs neiesakām veikt vai uzkrāt šādus riepu krājumus, ar kuri pēc tam kļūst problemātiski. Palūkšu arī nākamo slaidu, kādēļ neveidot lielus uzkrājumus, jo bieži vien arī, kā rāda mūsu negatīvā pieredze, šādās te vietās, kur ir šāda veida atkritumu uzkrāšanās, nereti notiek arī šie te nelaimes gadījumi attiecībā uz ugunsdrošību, un kad šie te atkritumi ir aizdegās, tā kā tas rada nevien risks no tā, kad šāds liels atkrituma apjoms tur atrodas, bet vienlaikus šajā te degšanas procesā tiek radīts papildus emisijas,
kuras negatīvi ietekmē vidi un arī cilvēku veselību. Palūkšu nākamo slaidu. Tad noteikti atgriežoties pie tā par slēgšanu, par sadarbību ar atkritumu apsaimniekotājiem, noteikti tie ir līgumi, tas ir arī uzskaiti žurnāls, kādi jūs vedat par atkritumu apsaimniekošanu un emisiju uzskaiti, šīs te kvītis un arī šie te ieraksti, kur ir veikti par atkritumu apsaimniekošanu, arī pierāda, ka jūsu darbība ir bijusi atbilstoša un jūs savus radītos atkritumus esat nodevuši atkritumu apsaimniekotājiem, nevis novietojuši tos citā teritorijā ārpus jūsu uzņēmuma teritorijas, vai kā savādāk, vai ar viņiem vai arī respektīvi tos nodedzinājuši. Tātad, respektīvi, tas, jebkurā gadījumā ir pierādījums, ja jums ir šī te savākšanas krīze par atkritumu apsaimniekošanu, tas noteikti pierādījums, ka jūs savus atkritumus apsaimniekojat legāli. Tad nākošā viena no problēmām ir arī šī te atskaišu nesniegšana, bet šis gan vairāk attiektos uz tiem uzņēmējiem, kuri jau savu C darbību reģistrēs un plāno reģistrēt, noteikti šī ir šo atskaišu sniegšana, noteikti autoservisam par pienākumu ir sniegta atskaiti numur 3 atkritumi, tāds pienākums ir visiem autoservisiem, attiecīgi par gaisu un ūdeni jūs sniegsiet tikai tādī gadījumā, respektīvi jums ir jau šis te katliek kārta, kāda jums ir uzstādīta, jau kvalificēsies kā C darbība, kas ir atsevišķi nesaistīta no autoservisa un savukārt par ūdens atskaiti jūs tādu sniegtu tikai tad, ja jums ir arī urbums un jūs patērētu šos noteiktos limitus, pie kuriem iestājās šīs atskaites sniegšana. Tā kā vienīgā no atskaitēm, kas autoservisam pamatā ir jāsniedz, tad šie tiem atkritumi 3. Tad nākošo slaidu lūdzu. Jā, tās klasiskākās arī tās neatbilstības arī jau lielāku, jau iepriekšējos slaidos es jau par to jau pieskāros, jau daļu jau no šīm te lietām arī izstāstīju, principā pamatā mums ir jāskatās par šīm te emisijām vidē, tas, protams, tas ir gaisa aizsardzība, tā ir ūdens aizsardzība un tā ir augstnes aizsardzība, kas korelē ar šīm te prasībām atkrituma apsaimniekošanā. Tā kā tās ir tās lietas, kurām mums ir jāpievērš uzmanība, spolūkšu nākošo slaidu, jo es vairāk pieskāros un arī attēlos bija redzami jau tādi negatīvāki piemēri, kur mēs redzam jau dažādu veidu vidas piesārņojumu, tomēr jau visi autoservisi jau nav nemaz tik slikti un ir jau arī pa kādam, kas ievēro visu šīs te vidas aizsardzības prasības savā darbībā, un ja tu ir kāda neatbilstība, tā noteikti nav tik būtiska un neatstāja būtisku ietekmi uz vidi, bet katrā ziņā tas mūsu mērķis ir arī mūsu pārbaudžu ietvaros, jūs kā potenciālos autoservisa vadītājus, īpašniekus vai darbiniekus informēt par šīm te vidas aizsardzības prasībām, un panākt autoservisa atbilstību. Palūkšu varbūt nākamo slaidu. Un jā, nu katrā ziņā ir arī sliktie piemēri, kas tomēr grauju šo te iespaidu par autoservisu kā tādu, kā autoservisu kultūru, bet ir arī salīdzinoši labi piemēri, kuri parāda, ka šīs vidas aizsardzības prasības nav neizpildāmas, un tas tiešām ir nepieciešams, un šo iegūmu noteikti mēs kā sabiedrība arī jūtīsim turpmāk.